Tie nav salāti, tie kāposti. Viņā ir vairāk dzels, kalcija, kā piena produktos, kā gaļā. Es uzskatu, ka šis ir top 3 pasaulē vērtīgāko dārziņu sarakstā. Mēs kaldinam Santēvu tadīci. Tirdzis ir vieta, kur, kas nav veikals, kas nav tirdziņš, tas ir tirgotava. Tu pat tiešo satiec ražotāju. Tu esi viss. Viss esi tu. Atbildes pie tevis. Ceļš caur tevi. Tava dvēsela jūta. Tavs gars zina. 4 elementi. Kas ir tavs elements? Superprodukts ar senču saknēm, kuru šodien ikdienā mums atgriezis jauns, enerģisks un harizmātisks pāris Laura un Edgars. Dodamies kāpos laukā, lai satiktu Edgaru. Kalē Latvija, no kurienes šī ideja? Kā sākās šis stāsts un kāpēc kāposti? Nu, tas ir labs jautājums man joprojām vēl sev pašam, tāpēc ka bija divi mirkļi dzīvē. Viens, tad, kad tu iepazīsties ar tādu augu pirms gadiem 5. Un tad bija, tad tas palika kaut kur kraikasītā galvā, kaut kur tālu atmiņas ladītā. Bet tas pirmais iespējas laikam bija tik liels, ka pagāja kaut kādi gadi 3. Un tad es satiku pareizo cilvēku, kurš iedeva tādu iedvesmu, un tad mēs kopā vienkārši sākām radīt. Bet, nu, laikam šis ir augs, kas ir atstājis vislielāko iespaidu par to, cik spēcīgs var būt dabas elements. Un man cik liekas, tas ir... sen atpakaļ tu sāki šo visu? Mēs sākām pirms, nu, tā, ja ražot produktu kā tādu. No idejas līdz gatavs produkts. No idejas līdz gatavs produkts ir pagājuši jau gan iz 2 gadi, man liekas. Bet tas brīdis, kad mēs sākām uzaisījām pirmo pesto, kas bija tad mūsu pirmais lepnums no kēla, tieši tas, man liekas, ir pagājis jau vairāk kā pusgads. Decembrī laikam bija. Pirmajos decembra datumos tapa pirmie produkti mājās. Bet audzēt un eksperimentēt mēs sākām pagājuši pavasarī. Cenāk, tas ir otrais gads, otrā sezona. No mazdārziņa uz nelielu lauku. Jā. Un saki, tu minēji, ka tu esi rīdzinieks. Jā. Un kas tev tieši vilināja šajā projektā, varbūt vairāk pievērsties lauku virzienā? Man vienmēr ir bijis hobijs gatavošana. Mm-hmm. Taisīt ēst. Tā ir mana sirdslieta no 16 gadiem. Jā. Un tad kaut kā tā saslēdzās liktenis, manuprāt. Vienkārši vienā brīdī tu apstājies, un tad tu sāc domāt, ko tu pa īstam gribi darīt. Un tad kaut kur zemapziņā tālu sēdēs tas kēls, kurš palika nenormāli atmiņā par to, kad... Un tad, laikam, tad bija vajadzība. No kurienes atmiņā? Nu, vienreiz sanāca dzīvē ar viņu sastapties. Man nonāca rokās labkāposts kēls. Tad viņš bija, likās, es nekad nebija redzējis neko tādu. Tad es viņu pagaršoju. Kur tas bija? Latvijā? Tas bija Latvijā, jā. Tas bija Latvijā, pirms gadiem jau 5 vismaz. Un es viņu uzcepu cepeškrāsnī, kā čipšus. Un tad man likās fascinējoši, ka tu var ēst, un tad es palasīju internetā par viņu un uzzināju, ka tur tie vesels arsenāls ar tām labajām īpašībām, kas ir vienā vienkārši lapā. Un tas ir lapu kāposts, nevis salāts, un tad sākās tā informācijas izziņa. Esmu tā savu veidu atkarīgais cilvēks no informācijas. Es laiku ko lasu, pētu, meklēju. Tad sākās tas padziļinātāk, un tad
Tad jā, un tad pienāca viens brīdis, jā, cits atkal lūzuma punkts, bet pagrieziena punkts dzīvē. Kad es sastapu Lauru, un tad bija tas jautājums, ko es pa īstam gribu darīt. Un tad tas kaut kā sākās maģiski. Tur tā grūti izskaidots, nebija tāds ilgais dzīves plāns, tā, un tagad es pēc gadiem pieciem sākšu nodarboties ar lauksaimniecību. Es nekad savā dzīvē nebija iedomājies līdz 25 gadiem vismaz, kad es vispār kaut ko darīšu ar laukiem. Man likās melna bilde, jo es pats bērnībā vispār laukos nedzīvoju. Es biju reto reizi un esmu tā kā pilnīgs pilsētnieks, bet varbūt tas ir tas deficīts, kas atsauc, kāpēc gribas uz laukiem. Laikam tā, es tā vismaz pagaidām sev tā varu izskaidrot. Un tad tagad tu jūti to balansi, ja? Jo tu esi gan pilsētā, gan arī tev ir iespēja būt šeit. Viennozīmīgi jūtos labāk, jā. Jā. Viennozīmīgi jūtos labāk, jo es, manuprāt, tas, ko mēs darām, tas ir absolūti nu, labs darbs. Mēs darām kaut ko tādu, ko darām, nu, man liekas, pirmie tādā mērā Latvijā, kas grib darīt savā ziņā traki esam, pārbaudam. Kā ies, to mēs vēl nezinām līdz galam, bet jebkurā gadījumā darām. Darām foršu darbiņu. Kā lai Latvija darbojas tik veiksmīgi un labi, tāpēc, ka aiz tā visa stāv divu jaunu un enerģisku cilvēku izcils tandēms. Tas esi tu un Laura, kuru jau tu vairākas reizes pieminēji. Jā. Čau, Laura! Čau! Nu, izstāstiet, kāda tad ir jūsu sadarbība, kā tas notiek? Jā. Nu. Kā tu strādās, kā tas turpinās? Kāda ir sadarbība? Sadarbība ir tāda, ka mēs draudzējamies. Jā. Tas viss sākās ar to, jā. Jūs esat pāris. Mēs esam jā. Pāris, jā, kurš atbalsta viens otru. Un tā kā mana profesija ir pilnīgi kaut kas cits. Kāda ir tava profesija? Aktierdarbs, mm-hmm. jā. Un Kēls ir Edgara sapnis, man tā šķiet. Un bija tā, kad viņš sāk par to runāt, viņš man veda uz savu mammas tādu mini dārziņu. Tur bija viņš man rādīja, 3, 4 tādi. Nu jā, viņš 4, man rādīja jā. Tās lapas, nenormālā sajūsmā par to augu, viņš tāds un paskaties. Tā. Un tad mēs uztaisījām kopā salātus. Viņš pievienoja maniem salātiem šos te, šīs te lapas. Un tas bija, tā kā varētu teikt, mūsu pirmais tāds koba darbs, kad mēs uztaisījām tos salātus un ļoti garšīgi ēdām. Un tad tā it kā par un ap šo te Kēlu, visu laiku gāja sarunas, un es saku, nu, aiziet. Nu, viņam mainījās arī daudz, kas dzīvē par to, ko darīt un tā, un viņš beidza tur vienas darba attiecības, un ka vajadzētu tā, un gribas savu. Un es vienmēr esmu teikusi par to, ka vajag savas lietas, nu, ka tas ir tavs. Un tad es teicu, aiziet, daram. Protams, ka es neapzinājos, cik tas ir smagi, cik tas ir tā otra puse, ko tas visu, kad tas notiek mūsu virtuvē, man reāli tur tas ir jātaisa. Mēs esam divi cilvēki un tā darba apjoms, teiksim, ja tu šādu lietu uzsācis, ir pārdabiski milzīgs mārketings, pārdošana, viss, ko jūs varat iedomāties. Audzēšana, novākšana, pārstrāde, pārstrāde. Nu, tur ir, attīstīšana, reklamēšana, dizains, pilnīgi jebkas. Darba apjoms jā, tieši. Ir pilnībā viss mūsu divi. Mēs esam tādi avantūristi, es teiktu. Viss vienkārši saslēdzās. Dažreiz ir tā, ka apstākļi tevi tā kā mudina to darīt. Tagad tas ir jādara. Mm-hmm. Nu tā, un saslēdzās cilvēki, viņi, nu, svarīgi arī, ka patīk cilvēkiem. Mēs esam uztaisījuši šo pesto, garšojuši, Edgars man karotīt mm-hmm. nāc, ir, nē, man liekas, tur vajag bišķiņu tā. No, tad mēs to receptīti esam kopā, nu, es nogaršoju jūsu pesto, viņš ir izcils, vienkārši, esmu fans jums. Mums joprojām to dzirdēt ir nereāli forši, tāpēc, kad mēs neesam pavāri vispār pēc izglītības, ne tuvu. Tas vienkārši ir aizraušanās virtuvē, bet mūs ir novērtējuši daudzi pavāri, bet, un tas bija tāds, tas joprojām ir excited dzirdēt no jebkura cilvēka par to, kad ir labs komentārs kaut par produktu. Bet ja tev nāk ļoti augsts raudas pavāri un saka... Kā, piemēram, Mārtiņš Rītiņš, jā. Viņš ir kā tāda ikona. Jā, viņš uzreiz, ir labi, jā.
saki, ka lē kāposti sauc dažādos vārdos. Kādēļ viņam ir tik daudz nosaukumu un kāds varētu būt īstais? Nu, pirmkārt, pa lielam jau ir latviski pareizi teikt, ir lapu kāposts, ja tas ir lapu formā, krustdziežu dzimts augs. Pilntiesīgs, pilnesenīgs, tas nav nekāds salāts. Man ļoti savā ziņā dažreiz aizskar moments, ka kāds saka, nu tie salātiņi, tie nav salāti, tie kāposti, tie lapu kāposti. Bet pārējai angliski tas visur ir zināms kā kales, nu vāciski köl, tad ir grünk, nu dažādi, tie ir citi. Bet jā, mēs viņu saucam par lapu kāposti vai kalē. Kalē ir jā. Kalē, tas ir, mēs esam to precīzi izvēlējušies. Jā. Tas ir mūsu, teiksim, brands. Jā, trademarks, firmas jā. Nosaukums, Kalē. Kalē ar lapiņu. Ar lapiņu uz e-burtiņu, jā. Kalē Latvija. Sociālajos tīklos, internetu vietnēs esmu lasījusi, ka tas ir šobrīd tāds superprodukts, moderns, jā. Populārs, kā jau šobrīd ļoti daudz no visām pasaules malām atceļo dažādi egzotiski produkti, bet tev ir cits stāsts par to, vai Kalē ir ieceļojis, vai viņš tomēr ir bijis Latvijā? Lapu kāpojas absolūti. Viņš ne, jebkas kādreiz ir ieceļojis. Mēs esam pavadījuši diezgan daudz laika galda režīmā saucamajā. Tas, kas vēl bija pirms ražošanas sākuma, kaut kādu audzēšanas, vienkārši pētot, lasot, lai saprastu, tā kā, par ko vispār ir runa, un tā kā nevis vienkārši zināt, ka tas ir kāpojas, bet tiešām padziļināt gan par viņu uzturvērtību, par visu, bet Kales viduslaikos ir ieceļojis Eiropā. Viduslaikos 1450-60 gadi. Un kopš tā laika līdz pat 19. Gadsimtam viņš visur bija viens no populārākajiem augiem, kas auga dārzā. Es teiktu, pat agrāk cilvēki bija vairāk uz delikatesēm, tā kā vairāk delikatešu īpaši Latvijā ēdāja. Kopā ar spārģēlis. Spārģēlis un lapukāposts auga katrā otrajā viensētā līdz pat 19. Gadsimta beigām, 20. Gadsimta sākumam. Un tas bija vienīgais praktiski kāposts, kas kurš auga tādā veidā. Un tad nāca kaut kādas varas maiņas, karš, padomju savienība, un tas pilnībā mainīja racionu vietējo. Tāpat kā spārģēlis tagad skaitās absolūtākā delikates. Nu, pēc būtības, ja, restorānos galvenos un tā asparāgs. Asparāgs, jā, sauc par asparāgu. Un tāpat ir lapu kāpostu, viņš auga un viens no populārākajiem kāpostu. Viņam ir rentās, un vēl viņam, mums ir 5 šķirnes, bet pasaulē ir zināms ap 170. Un par šo kāpostu uzturvērtībām, kā superprodukts. Ko tu varētu komentēt? Nu, tas laikam ir tas pats pirmais, kas man uz mūžu ir mainījis domāšanu par kaut kādiem augiem, par visu, par to, ka augā, kas aug no zemes un aug Latvijā, viņā ir vairāk dzels, kalcija, kā piena produktos, kā gaļā, C vitamīns, kas vienkārši ir astronomiskā apmērā, un K vitamīns ir visvairāk patiesībā. Un vēl entiecīti, nu, protams, magnīs un viss daudz kas cits, bet tur ir tas, ka tu uz 100 gramiem proporcionāli tas dzels un kalcijs, ir, kas arī absorbējas organismā, ir vairāk kā tajā pašā klasiskajā gaļā vai pienā. Tas nav absolūti tā kā, teikts tāpēc, lai to aizvietotu kāds, bet ja lieto, tad uzņem pietiekamā devā. Un tur ir vēl daudz citi momenti un aspekti, kāpēc viņš ir vērtīgs, varbūt vērtīgāks par daudziem citiem dārzeņiem. Tad es uzskatu, ka šis ir top 3 pasaulē vērtīgāko dārzeņu sarakstā absolūti. Un viņš aug pie mums, un viņš aug pie mums visu ziemu. Nu, cik vēl vajag argumentus, lai varētu teikt, ka viņš ir fascinējošs. Tādu mums ir mērķis sasniegt tādu ciklu, ka mums ir pilna cikla pieejams lapkāposts, tā, ka cilvēki var ēst svaigu cauri gadu Latvijā. Viņi sarežģīti radēt, kā ir par viņu rūpēties? Nu, kā par jebkuru dzīvu būtni vai augu. Bet, ja tā kopumā runājot, tad kāposts, kā jebkurš kāposts aug, un viņš aug Latvijā labi, bet jāzina to, ka kāposts visvairāk no visiem dārziņiem un jebkā visvairāk kukaiņu un insektu mīl tieši kāposti, viņi visgaršīgākie. Tātad mācamies no kukaiņiem. Viņiem visvairāk garšo kāposti un apgraust viņus. Jo tur ir viss vērtīgākās lietas un garšīgākās, jā. Tu izstāsti par to piemēru aizkadrā. Vientuļā sala un Kalē kāposti. Jā. Tā ir mana pārliecība, varbūt kādreiz dzīvē varētu pārbaudīt. Bet par to, ka pa lielam, pēc fakta, Kalē ir visas dzīvē vajadzīgi elementi, uzturvielas, un ja mēs nokļūtu uz neapdzīvotu salas, cerams, ka tur aug Kalē. Ja tur aug Kalē un mums ir pieejams ūdens, tad pa lielam varētu diezgan ilgu laiku izdzīvot.
Viņš ir ļoti pateicīgs augs, ļoti vienkārši, manuprāt. Viņš ir uztaisīts par kaut kādu savu veidu ekskluzivitāti un par kaut kādu tādu, nu tas ir superfoods saucamais, kas ir, nu, ļoti veselīgs produkts, bet mūsu mērķis panākt nevis to, kad mēs esam tajā super ekskluzīvajā segmentā, bet tajā, kad viņš pa lielam ar laiku atgriežas vienkārši. Mēs neizdomājam neko jaunu savā ziņā. Mēs vienkārši atgriežam vecās tradīcijas. Mēs kaldinam Santau tradīcijas, tas ir mūsu viens no teicieniem, jo, ja agrāk viņš auga... Ar ko Edgars sākumā bija pārņemts? Jā. Mēs kaldinam Santau, jā, tieši tā, jā. Tas ir ļoti būtiski. Nu jā, nu tā ir tādu... Mūsu... Teiksim, Latvijā visi zin, ka ir griķi, ja, bet reti, kur zin, ka kalē ir tikpat... Kaut kāds vecā... Tas ir atklājums mums pašiem patiesībā. Par to, ka jā, man tas ir tā kā viens no tādiem saukļiem pašam savu galvā, un es jūtu maz to lepnumu par to, ka mēs daram, nu nevis tā kā atvedām importa preces tagad, kas ir tur pēdējos 10 gados populāri Amerikā, vēl kaut kur, tagad mēģinam viņu pielāgot Latvijas zemē, un tur tas arī tā kā būtu savu veidu, nu, foršs darbs, bet mēs vienkārši izpētam un atgriežam vecās tradīcijas un iegriežam viņas, uztaisam jaunas formas. Mūsu produkts ir unikāls, mēs viņu esam izdomājuši paši un taisam viņu, bet audzēt kā tādu labkāpojas, es uzskatu, ka tā vienkārši ir atgriešana. Vienkārši dzīve cikliska, agrāk vai vēlāk tam bija jānotiek, manuprāt. Vienkārši, manuprāt, ir tā, ka šis produkts ir top 3 racionā daudzās attīstītajās valstīs. Tā ir Vācija, kur tur viņš nacionāls ēdiens, tā ir Ziemeļvācija, tā ir Anglija, tā ir Amerika, tā ir Kanāda, kur ir atkārtīgi viņš populārs, visi viņi audzē un ēd. Tās ir attīstītās valsts. Tātad mēs esam attīstības valsts, gan savā domāšanā, gan ekonomikā. Un vienkārši šobrīd sacies tāds jauns solis, un mēs esam, laikam, tas ir mūsu liktenis, ir bišķiņ šo iegriezt atpakaļ, jā, un vienkārši ēst tās lietas, kas te ir agrāk augušas. Kāda ir jūsu uzņēmuma vīzija? Kāda ir jūsu mērķi? Mērķis ir panākt to, lai vismaz katrs trešais Latvijas iedzīvotājs zina, kas ir labkāposts un lieto viņu savā racionā. Nu, tas, man liekas, ir ļoti būtiski, jo jādzīvo sabalansēti un veselīgi. Un šis ir tas, kas ir, vai, nu, tā ir tā kā tāda mana ideoloģija, ka, man liekas, šis ir jālieto uzturā jebkurā gadījumā, jebkuram. Kaut vismaz vienreiz nedēļā, vai tu reiz mēnesī, bet ir jālieto. Un lielais mērķis ir nu, izveidot to par tādu, lai to var atstāt dēlam, mazdēlam. Bet to, lai Keilu pazīst, es ticu un esmu pārliecināts, ka mūsu, mums ir lauksaimniecības zeme Latvijā kā lielvalsts, ekoloģija ir apkārtīgi tīra. Un varbūt pienāks viens brīdis, kad visā pasaulē zinās, kas ir Kalē Latvija. Jūs vadat Kalē Latvija, pārstāvat tīradni. Jūs esat starp ekoproduktiem labākajiem Latvijā pieejamamiem. Sakiet, kādi ir jūsu ikdienas produkti? Ko var atrast jūsu ledskapī, izņemot Kalē? Tas ir tā kā ielaist vai nu svētākās lietas, vai nu guļamistabu, vai nu ledskapis. Nelietoju gaļu 17 gadus, tāpēc, teiksim, keila parādīšanās manā ēdienkartē ir ļoti vērtīga, jo es atceros, tad, kad es beidzu ēst gaļu, man bietes ārkārtīgi prasījās, tā, ka es kaut kilogramiem varēju ēst bietes. Un, nu jā, un kēlē ir ļoti daudz šīs te vielas, kas aizstāja gaļu. No tīraģiem es ļoti garšo terjaki mērcīte, teiksim, klāt pie omletes. Jā, man ļoti garšo tās oliņas, kas ir mazās. Olalā oliņas. Nu, pārsvarā vispār tā, ka pēdējā laikā mēs arī mazāk kaut ko pērkam veikalā, mēs baudam dzīvi no tā, kas ir tīradnī. Jo tā vairs nav tikai vienkārši viena produkta veidošana, tā ir jau platformas veidošana, kā mēs jau minējām. Un tur mēs, šobrīd, es ejot uz Rimī blakus mājām, pa lielam pērku ūdeni, kādu saldumu. Nevienmēr, jo mums arī bija garšīgi ļoti kūkas ir Napoleona tīradnī, nezinu, vēl garšīgi. Jā. Ko tu jūs biežāk gatavo? Nu, man mājās cikliski. Mums bija viena brīda, spilgt atceros pēdējais pusgads, mums ir bijis Benedikta maizītes. Jā, mums bija. Mēs ar viņām saslindinājām viss, un arī Keila Instagramā viena no pirmajām bildēm tur, kur ir tā vienkārši ir apgrauzdēta maizīte, tālāk iet kārtīgi pesto kārta, kā es saku, cilvēkam, kurš ir pirmo reizi pagaršot.
Tad, ja jāēd sieru, tad var bišķiņ kausētais siesta arī apakšā ir. Tad ir no Benedikta oliņa, kaut kāda paprika, kēls, svaiga lapa. Nu, tur ir improvizēt pilnīgi jebkādā veidā. Jūs vadat uzņēmumu, virzat projektus, ģenerējat idejas. Visur vajag paspēt, visur vajag būt. Nu, kā jūs tās rezervas uzkrājat? Nu, kādi ir jūs tie ikdienas knifiņi, rituāli, lai mums būtu veiksmīga un izdevusies diena? Tad man ir nepieciešams sports. Un es skrienu 3 reizes nedēļā. 5 līdz 8 ir bijuši periodi, kad līdz 8 kilometriem. Tā, kad izskrien vairāk, līdz kārtīgai izsvīšanai. Tad es lasu dažādu veidu literatūru. Man īstenībā ļoti patīk intervijas, jo tas tā īsti stāsti, īsti cilvēku stāsti, traģiskas pieredzes, pozitīvākas pieredzes, nu, reāla dzīve, nevis uzpūsts burbulīts, un man patiesība interesē. Tāpēc. Un aktieru darbs arī īstenībā ir dziedinošs. Es domāju, ka kaut kādā mērā tas ir, tā ir mana, nu, es nezinu, mana izpausme, tas ir mans, un es domāju, ka tas arī kaut kādā veidā sakārto. Emocionālā higiēna ir ļoti būtiska, tas jebkuram klusums ar sevi. Man, piemēram, mājās arvien vairāk prasās vienkārši klusums būt vienai, un klusumā. Un, protams, es domāju, ģimene sarunas ar vecākiem. Man ar mammu tas palīdz, jo tu vienmēr, tad, kad tev ir grūti, tu meklē cilvēkus, kas tev varētu palīdzēt. Un man šķiet, ka tie tuvinieki tevi pazīstas labāk, viņi saka, kā ir. Un tad tev nevarbūt negribas dzirdēt to, kā ir. Bet viņi saka, nu ir tā. Man ir ļoti svarīgi pabūt vienam. Arī kaut kādu, vismaz tagad jau vienreiz nedēļā, man liekas, vajadzētu. Ko tu dari tajā brīdī? Ko es daru tajā brīdī? Jā, ka tu esi viens. Bieži vien, vai ideālākā gadījumā esi pie dabas, kaut vai izbraukt kaut kur bišķiņ ārpus Rīgas. Nu, jo tālāk jau labāk, bet pabūt pie dabas. Un pēdējā laikā parādījās tendence uz lasīšanu. Jo grāmatās, tu, man liekas, vienīgā vieta, kur tu vari smelties viskvalitīvāko informāciju. Man aizraušanās vienu brīdi, man bija tā vēl tagad īpaši, kad Kēls bija galda stadijā. Tad es klausījos katru dienu, vismaz pusotru stundu dienā intervijas. Man arvien vairāk velku uz tādiem ļoti lieliem cilvēkiem, jo mums visiem dzīve ir viena, mēs piedzimstam vienādi un nu, aizējam vienādi pa lielam nu, fiziski. Bet mentāli, kā mēs paspējam attīstīties. Jā, tu izaudz, tu biji tāds māziņš. Nu jā, fiziski mēs dažādi. Fiziski ielikts māziņā, tur jau bija. Jā, informācija bija. Nu, es meklēju, kā cilvēki pirmkārt stāsti, jo nekas nav vērtīgāks. Nauda, māja, visu mašīnu, viss tas to līdz nepaņems, un tev tas viss ir mantiskais un materiālais. Bet cilvēki stāsti, tie ir visinteresantākie. Interesantākie, jā. Kā viņi to izdara jebkurā vecumā? Citi to izdara 18 gados, citi 30, citi 60 gados. Un cik daudz stāstu izdara, citi vienu, un tas ir tik interesanti tieši to stāstu klausīties. Jo tā ir otra, manuprāt, vērtīgākā informācijas ieguve, pirmā ir grāmata, jo tās ir tomēr izfiltrētas, tas nav tev ziņas vai masu mediji, kas ir pilnīgi nozombēta. Kāds ir jūsu dzīves moto? Mums dzīves moto, vien, tāds viens toķi noteikti. Mēs ar to varam beigt, bet tu pasaki savu personīgu un es pateikšu savu personīgu. Nu, tad sāc ar savu personīgu. Okay. Mans vienmēr ir bijis tāds, viss vienkāršais ir ģeniāls, vai viss ģeniālais ir vienkāršs. Es tiecos pēc vienkāršības, bet lai tas ir mans un tāds īsts. Mm-hmm. Nu, tas būtu tāds manējais. Nē, es tagad domāju, kā to nodefinēt. Sajūta ir, bet vārdi bieži vien nav. Man vispār pēdējā laikā ir vien biežāk, es saku tādu lietu, ka tik grūti noraksturot kaut ko ar vārdiem. Vārdi ir tik vienkārši. Vārdi ir diezgan pliekani, manuprāt, arī. Ir, protams, ļoti var gudri runāt vispārreiz, bet vārdi un sajūtas viņi arī vairāk atšķirās ar to, ka nu, tā sajūta paliek tik spēcīga, ka liekas, ka tu viņu ieterps vārdos, tad tās, tu to viņu ierobežos. Galvenais ir nu, ļoti vienkāršiem vārdiem pateikt, darīt visu, ko tu esi iedomājies. Un ja tu biežāk, jo vairāk tu kļūdīsies, jo krūtāks tu kļūs. Life is a drive. Drive is a lifestyle. Jā, visai ir drives. Ja ir drives, tad viss, man liekas, pareizi. Kaut kā tā. Tad no mūsu raidījuma mēs arī esam nelielu drives sarūpējuši, kā pateicība jums par to,
ka jūs šodien šeit bijāt. Un, lai šie vārdi jūs iedvesmo jūsu drive, lifestyle, life vision, tīradnī, kā lai Latvijā un visos projektos, kas jums ir un vēl būs. Tā kā, paldies. Liels paldies. Paldies jums, jā, par jūsu laiku, enerģiju. Bija tiešām ārkārtīgi vērtīgi ar jums parunāt. Beidzot ir piepildījies tas mazais sapnīts parunāt kvalitatīvu kādā intervijā kopā, un tas sanāca baigi forši ar jums. Paldies. Paldies jums, paldies. Tīradnis, jā. Kas šis par konceptu? Tas ir pilnīgi kaut kas jauns. Tas ir kaut kā izrietējis no Kēla darbības. Mēs iepazināmies ar daudz superīgiem cilvēkiem, īstiem cilvēkiem, kas dara kaut ko ļoti īstu un īpašu. Nevis daudz, bet kvalitātē. Un tīradnis ir tas, kas mums dzīvo patiesībā pandēmijas laikā. Tas viss ir likumsakarīgi. Ir bija kārtējā reize vajadzība. Ja bija vajadzība ar Kēlu, ka mums nebija kur nopirkt Kēlu, mēs viņu sākām audzēt, tad šeit radās vajadzība, kad mēs zaudējām savus tiešos klientus. Tu, kad vēlēsi nopirkt pat tiešo no ražotāja. Visi gada tirgi lielie, Brīvdabas muzejs, daudz, kur piedalās māju ražotāji un bio ražotāji tirdziņos, un tādā veidā pie viņiem var iegādāties. Vai nu veikalos. Veikals nopērk un pārdod. Tīradnis ir vieta, kur, kas nav veikals, kas nav tirdziņš, tas ir tirgotava, mēs tā viņu esam definējuši. Tā ir vieta, kur tu patiešo satiec ražotāju. Mums nav starpniecības. Mēs laužam jau kādas starpniecības tilts, un tas ir tā kā katras dienas tirdziņš, tirgotava, kurā tu var atnākt un patiešo no ražotāja iegādāties viņa mīļo preci, tas, kas tev visvairāk garšo, un par pieejamāku daudz cenu nekā tas ir pie pārpircējiem, tā mēs to definējam. Un šobrīd mēs esam Dominā. Šis ir jūs pirmais veikals. Pirmais, tīradnis ir pirmais, jā. Jā, un kāda ir jūsu vīzija būt citos veikalos vai online arī piedāvāt savu produktu? Šajā gadījumā ambīcijas mums ir lielas un ļoti, man liekas, pamatotas. Mēs gribam izveidot konkurētspējīgu tīklu katrā pilsētiņā, lai būtu savs mīļveikaliņš, kur vārdā tīradnis. Jo kas var būt vēl izdevīgāks un patīkamāks abām pusēm, kad mēs varam patiešo dot klientam, un klients var patiešo iegādāties no ražotāja par to cenu, kādu ražotājs spēj viszemāko piedāvāt. Un starpība plus minus 40-30% salīdzot ir kā jebkuru mazumtirdzniecības iestādi tirdzniecības vietu. Un kas piedalās jums šajā konceptā? Superīgi cilvēki. Var uzskatīt? Superīgi cilvēki. Mums piedalās uz doto brīdi, mēs esam jau 11. Pirms mēneša mēs bijām 7, tagad mēs esam divreiz vairāk, un es domāju, ka tas skaits tikai augs, bet mums ir savu kaut kādu principi un iekšējie noteikumi, kurus mēs negribam pārkāpt. Mums nav iekšējās konkurences, mums pārsvarā visi bioloģisks ar certifikātiem, un tas ir pašražots produkts, tas nav pārpirts. Mēs esam, šeit ir Rīta Putne olalā, kas ir paipa lolis, šeit ir Neganta Garda, bioloģiskā lielopgaļa un jēra gaļa. Šeit ir Kalē Latvija, kas esam mēs maziņie. Tālāk ir Burku un Ledus, kas ir čili meist eksperts Latvijā, kurš audzēja vairāk kā 45 šķirnes ar čili. Tālāk mums ir kaņepes produkti, ko audzēja Ingus Niedri, kas ir viens no manuprāt zināmākiem Latvijā kaņepe produkcija. Eļas, smēriņi, CBD, tas pats Latvijas, ļoti kvalitīvs. Mums ir sarmīte ar saules klaipu, tā ir sieviete, kas taisa sarmīte, viņa vienkārši maizes dievs, viņa taisa bioloģisko maizi, vairāk kā 10 veidus, un nu, viņi ir ļoti iecienīti. Mums ir sējas pusēgi Rinalds, kas audzē tīterus, jūs jau pazīstat viņus, izcils kvalitātes tīterus. Mums ir gins, kas ir no Krimuldas idiliskās dabas, kas audzē dārziņas bioloģiskos, viņš taisa dažādas. Mērcītis, nu viss kaut kas tāds omulīgs no laukiem nācis, viss bioloģisks. Un mums ir medus citās garšās, tas ir dažādi medi, dažādas sulas, dabīgi koncentrētas ar medu kopā, ko es vēl neesmu pieminējis. Mums ir zivis, mums ir izcilis zivis no Bērsciema, kas ir zemnieku saimniecību dieniņas. Tur ir superīgs zivis, jā, un ancis. Arī tikai nesen zivis, tāpat kā mēs darbībā Taste of Latvija, tās dažādas mērķis bioloģiskās.
Un es varētu tā varbūt vēl un vēl, bet... Mēs vienkārši šeit iekšā. Nāk klāt. Jā, jā, bet nāciet iekšā, mēs parādīsim. Tik daudz esam jau runājuši, redzējuši, kā tas aug, redzējuši, dzirdējuši stāstu, kā tas to, bet nav sanācis pagaršot uz galvenu. Tā mēs esam. Tāpēc jautājums jā, ir tāds, vai jūs, kurš neēķi ķiploks? Tu neēķi ķiploks, tātad ok, tad šo mēs tev nepiedāvāsim, bet es tev piedāvāšu šo, jo šis ir speciāli bez ķiploka. Viņš ir arī, tas jaunākais no mūsu arī pesto, viņš ir kopā ar baziliku un keilu un vēl visiem citiem labumiem, ko mēs liekam iekšā. Bet tad dušiem? Nu, šeit ir tātad divi veidi, teiksim tā. Ir vispār kopā četri veidi, bet šis ir vegānais, kas nozīmē, ka viņš sastāv no tikai augu valsts produktiem. Un svarīgi ir tas, ka šis būs pasterizēts, līdz ar to viņš var stāvēt ilgi. Viņš var stāvēt kaut divus mēnešus bez laikus. To mēs priekš vasaras uztaisījām, kā dāvanām arī. Mums ir divi pesto līnijas. Pesto klasiskie un svaigi pesto. Svaigi pesto ir trīs veidi. Svaigi pesto ir absolūti svaigs, termiski neapsādāts produkts, kas ir sagatavots pēc mūsu receptes. Un viņi čia uzgabā obligāti leduskapī. Bet šis ir bez leduskapī. Ir ok, jā? Jā, jā. Šis ir ņiprais. Viņš ir itin ņiprais. Pamodies, jā? Pazudīšu pēc rokā pamodos. Viņš ir ņiprais, jā. Šis būs pilnīgs pretstats. Bet šeit arī ķiploks, bet es tev piedāvāšu šo bez ķiploka. Tu vari izvēlēties vai ne maizīti. Šī ir savs klaipa maizīte bioloģiskā, kā es minēju. Augļu maize ar aprikozēm un citiem augļiem, un šī būs tumšā sēku maizīte. Jā, es paņemšu sēku, tā ir dievīgi. Tur ir sastāvā rauga pārslas. Kas tur ir? Rauga pārslas. Rauga pārslas ir vegāniem piemērots obaltuvi lavots. Tas kraukšķīgais ir tās raugu pārnes? Tas ir iekscerī, tur ir mandels. Mandels plus. Raugu pārses ir skan, varbūt pēc kaut kā tā, kas ir augs, nav saistīts ar to. Viņš tiek speciāli audzēts un neaktīvs raugs. Un viņš dod tikai obaltuvielas, jo 70-80% no viņa viss, kas ir raugu pārstām, ir obaltuvielas. Tāpēc viņas ļoti bieži tiek piemērotas daudziem vegāniskiem produktiem. Un viņš arī dod ļoti foršu sieru un rieksta garšu. Ļoti tāds riekstājums tieši. Jā. Un mēs meklējām to īsto recepti, un mēs sapratām, ka klasiskajam jābūt ir ar baziliku, tāpēc viņš būs... Jā, bet pievienotā vērtība ir no keila, bet ir saikne ar baziliku. Tas ir par šo, jā? Vai par šo? Nē, tas par šo. Tu ir pagaršosim? Un savukārt šis ir ar divgadīgo sieru. Bišķirtīgais, tas ir mūsu pirmais. Es bišķiņ pagaršot. Populārās pesto varētu teikt. Man tīri interesē. Nekas nenotiks man mazu gabaliņu. Vai saprast tur? Tur arī būs ķiplociņš. Viņš būs tāds arī smeķīgs. Ļoti svarīgs. Baziliks. Jā, viņš uzreiz asociējas ar tādu klasisko pesto. Tas tev varētu vienkārši ar teika rotītēm. Jā, es te nevajag neko klāt, ne maizīti, ne tomātiņu. Tad mums ir čīpšu veidi trīs. Tagad arī ir jaunā ģimenes paka. Uzreiz vai var ģimenīt uzgraust vairāk? Klasiķis, gardēdes un smeķis. Mums ir galvenā. Bet mums padomā vēl ir viens... Tas būs sīkritiņš, jā. Mums ir padomā vēl viens vismaz čipšu recepti, kas drīzumā nāks. Un arī nosaukums mums ir izdomāts. Paliks atmiņā visiem. Intriģējoši jaunumi. Ā, bet starp citu. Tālāk, jā. Jā, man ir ideja. Ņemot ārā to, ka mēs esam arī avantūristi un improvizējam ar keile. Formām, kā mēs viņu gatavojam, pieņemsim jaunāk. Viens no jaunajiem produktiem ir keila humus. Un šis, starp citu, ir ļoti jau kļūs iecienīts. Mums ir daudz tiešām klienti, kas novērtē un ir patstāvīgie. Jo tā ir netipiska humusa garša. Jo mēs meklējam, mēs ejam nevis pēc kanoniem kaut kādiem ierastajiem, kā ražo kaut ko, bet mēs vienkārši liekam iekšā, improvizējam, meklējam savu garšu. Tāpat es piedāvāju tādu avantūru jums. Jūsu auditorijai. Klausamies. Jūsu skatītājiem. Ņemot vērā, kad mēs meklējam un improvizējam un dažādas neiedomājumas formas, mēs piedāvājam konkursu sadarbībā ar jums. Jūsu skatītājiem komentāros zem video ir jāpievieno
īs apraksts par recepti un nosaukums produktam, kādā veidā viņš iedomājās, kā oriģināli varētu pagatavot keilu, lapu kāpostu. Tas var būt jebkas, tas var būt, es nezinu, nu čipši jau ir, bet var arī čipši kaut kāda recepta ar kaut kā konkrēta garša, vai tas būs nevis humus, bet kaut kāds lečo jauns, vai tas būs marinēts, ne jebkādā formātā, jo interesantāk, jo oriģinālāk, jo tas būs interesantāk. Tātad tev skatītāji apakšā komentāros ir jāuzraksta tava personīgā recepte mums, kā Lē Latvijai. Jā, gaidīsim. Jā, un mēs 13. septembrī, 4. izlemsim, kura būs viss interesantākā, trakākā un garšīgākā recepte mūsuprāt. Oriģinālākā. Tad mēs viņu pirmkārt publicēsim 13. septembrī vakarā, otrkārt mēs viņu uztaisīsim ar Lauru. Jā. Un treškārt mēs viņai pat izveidosim, ja viņa mums visiem četriem garšos, mēs sākumā izvēlēsimies, tad uztaisīsim. Un ja viņa būs reāli garšīga, mēs uztaisīsim tam etiķeti un palaidīsim tīridnī veikalā, lai tas būtu pārdošanā. Tad tu varēsi atnākt un mēs tev uzdāvināsim vēl to veselu komplektu ar to produktu. Nu re, vai tu esi gatavs? Es gatavs. Tev ir reāla opcija tikt iekšā Kale ģimenes produkcijā, jā. Tā kā radītāju. Jā. Tā kā ķeries. Tā, mēs arī tagad noteikti vēlamies arī uzdāvināt dāviniņu. Šis, manuprāt, ir tas brīdis. Un tad dāmas mēs jums abām. Arba arī jādara tā. Jā. Jā, viens būs ar klasiks, viens būs gardēdus. Mīš, paldies. Lai mājās ar visu ģimeni, ko uzgraust vakarā. Paldies. Kad kārojās kāda čipsīt vai kāda saldumiņa, tad jāpaņem arī keils. Jā. Super, paldies jums. Nu, paldies jums, ka jūs nākat ciemos. Nu, mēs tad bieži nāksim, skaidrs.